Re, viss ēters ir te! Un, lai gan reti kurai ūdens tilpē vēl saglabājusies ledus kārta, gandrīz katru mazo ledus maliņu joprojām izmanto zemledus makšķernieki. Glābējs ziņo, ledus vairs nav drošs. Rīgā no šodienas atrašanās uz ledus ir aizliegta. Tā kā aizliegums stājās spēkā šorīt, makšķernieki pagaidām vēl tiek tikai brīdināti. Plašāk stāsta Zanda Ozola Balode. Pa vidu skalojas ūdens, bet ledus palicis tikai pašos krastos. Šīs fotogrāfijas uzņemtas šorīt. Jau aptuveni pēc stundas Rīgas pašvaldības policijas glābēji zemledus makšķerniekiem palūdza nedrošo ūdens tilpi atstāt. Taču zemledus makšķernieku galvaspilsētā joprojām netrūkst. Pie Jūglas kanāla sastopam modri, kurš secinājis, ka ledus vairs nav drošs, tāpēc dodas prom. Tomēr bišķi drošībai kādam pašam arī jābūt, ne vienkārši līst virsū un cauri. Tāpēc es to atbraucu, paskatījos, nav mans. Tomēr daudzi citi zemledus makšķernieki ledu novērtējuši kā pietiekami drošu un jau saķēruši lomu. Opa! Manā vietumā tikai makšķirēts. Svaizs gaiss. Nebaidaties ielūst? Nē. Droša sajūta šodien uz ledus? Jā. Stoka, primēr, ledus ir aptuveni tik biezs. Ceram, ka ziema vēl turpināsies, ka šogad vēl varēs iziet uz ledus. Rīgas pašvaldības policijas glābēji pirms katra soļa pārbauda vai droši spērt soli. Vietās, kas nedrošākas par šo, glābēji uz ledus vairs nekāpja, bet zemledus makšķernieku brīdināšanai tiek izmantots drons, no kura atskan brīdinājumi. Labdien! Rīgas pašvaldības policija. Atnācam pabrīdināt jūs, ka no rītdienas jau viss būs ciet, ja nevarēs. Dotajā brīdī šajā vietā ir ledus daudz maz drošs, kaut gan ledus nekad nav drošs. Tāpēc šodien viņi vēl pabeigs makšķirēt. Tad sākot ar rītdienu, sāksim pārbaudīt. Un, ja kāds būs aizliegtajā vieta, tad attiecīgi mēs varam arī sodīt vai brīdināt. Piebildīšu, ka ik gadu glābējiem nākas vairāk kārt iesaistīties zemledus makšķernieku glābšanā. Lielākā makšķernieku glābšanas operācija piedzīvota pirms 10 gadiem, kad vienlaikus bija jāglābi vairāk nekā 200 zemledus makšķernieki. Zanda Ozola Balode un Igors Stāts, Latvijas televīzija.